Esiet sveicināti! Savā nesenajā raidījumā apskatīju kāda alternatīvā vēsturnieku darbu ar nosaukumu Baltu senvēsture. Biju diezgan kritisks pret tajā stāstītajām versijām un apgalvojumiem. Vēlāk komentāru sekcijā saņēmu arī pamatotu aizrādījumu, kurā jautāja, ka ja jau šī pēc manām domām neesot īstā baltu senvēsture, tad kāda tā patiesībā esot? Patiešām, līdz šim esmu galvenokārt apskatījis vēstures liecības par baltiem sākot no 12. gadsimta un nedaudz pirms tam. Beidzot būtu laiks parunāt par to, ko zinām par senākiem aizvēstures laikiem, sākot no laika posma kopš 3000 gadiem pirms mūsu ēras līdz pat mūsu ēras sākumam. Tas ir laiks, kad vēl nevaram runāt par atsevišķām baltu ciltīm kā latgaļiem, zemgaļiem, žemaišiem vai kuršiem, bet gan laiks, kad visi balti vēl veidoja vienu etnosu, kas tikai nesen bija sācis dalīties, vai pat par laiku, kad baltu senči bija kopējās indo-eiropiešu grupas sastāvā. Bet kas gan bija šie pirmotnējie indo-eiropieši? Ko un kādā veidā mēs par viņiem zinām? Un cik tad daudz no šiem senajiem etnosiem ir pie mums saglabājies? Atbildi uz šiem un citiem ar tiem saistītiem jautājumiem meklēsim šajā kanāla Laika doma raidījumā. Kas ir proto-indo-eiropieši un proto-balti? Vēlos uzsākt šo apskatu pieminot, ka ziņas par mūsu senčiem tik senos laikos ir ļoti aptuvenas. Laikā pirms 5000 gadiem šiem cilvēkiem nebija savas rakstības, vai vismaz tāda līdz šim nav atrasta. Tādēļ lielākā daļa no tā, ko es šeit stāstīšu, ir pieņēmumi, kas radušies no arheoloģiskajiem izrakumiem, salīdzinošās valodniecības, vietvārdu analīzes un pētījumiem ģenētikā. Mums nav tiešu liecību, kā runāja šie cilvēki pirms 5000 gadiem. Lai gan teorētiski varam tos saukt par mūsu senčiem, viņu valodu mūsdienās bez īpašas mācīšanās mēs nevarētu saprast. Tā noteikti būtu atšķirīgāka nekā mūsdienu latviešu valoda no lietuviešu vai, piemēram, prūšu valodas. Tomēr, ja uzmanīgi papētītu, savas līdzības ar mūsdienu valodu mēs tomēr atrastu. Kā jau esmu stāstījis savā raidījumā par indo-eiropiešu valodām, uz kuru norādi atstāšu pie šī video apraksta, ir teorija ar daudz pierādījumiem, kura vēsta, ka lielākai daļai mūsdienu Eiropas, kā arī Indijas ziemeļu daļas, Irānas, Pakistānas un Afganistānas reģionu valodām ir viens kopējs sens avots – sena kopvaloda, kurai sadaloties vēlāk pamazām attīstījās šīs mūsdienu valodu saimes, kā baltu, ģermāņu, slāvu, ķeltu, irāņu un citas. Vēlāk no šiem pirmvalodas atzariem pamazām izcēlās vairums mūsdienu Eiropas valodu, ieskaitot latviešu. Par to liecina daudzas atrastās liecības vārdu krājumā, fonētikā un valodu gramatikās, īpaši salīdzina šo valodu senākās versijas. Apskatot visas šīs līdzības ir valodnieki, kuri centušies rekonstruēt šo pirmvalodu. Un lai gan mums nav iespējams droši pārbaudīt, cik precīzi ir šis rekonstruējums, mūsdienās tādējādi ir rekonstruēti vismaz pāris tūkstošu vārdu. Kā svarīgākās liecības par šo seno valodu tiek uzskatīts sanskrits, kas bija valoda, ko runāja senajā Indijā, hetu valoda, ko runāja mūsdienu Turcijas teritorijā, tohāru valoda, ko runāja pie mūsdienu Ķīnas pašiem rietumiem, senā grieķu un latīņu valoda, un izrādās arī baltu valodas. Jo, lai gan senākās rakstu liecības par baltu valodām ir samērā nesenas, vien no 15. un 16. gadsimta, varbūt pavisam nedaudz no 14. gadsimta, valodnieki tajās ir atraduši daudz līdzības arī ar šīm senajām valodām, kurām šādi rakstu piemēri ir no vairāk nekā 2000 gadu senas pagātnes. Piemēram, pēc latviešu indologa Viktora Ilbuļa vārdiem, valodnieku rekonstruētajos 1501 indo-eiropiešu valodas vārdos aptuveni 600 ir līdzīgi latviešu vai lietuviešu valodai. Tātad tas ir nedaudz pāri trešdaļai no visiem šiem vārdiem,
kas ir daudz. Protams, tie neskan pilnīgi tā kā mūsdienu latviešu vai lietuviešu valoda, bet savas līdzības ir saskatāmas. Kā jau teicu, šāda rekonstruēta valoda gan var nebūt tik precīza, tomēr tas, ka pat ārzemju valodnieki tik daudz šajos darbos pievēršas baltu valodām, jau vien ko nozīmē. Noteikti ir vērts apdomāties par lielāka darba ieguldīšanu salīdzinošajā valodniecībā mūsu valodai ar citām senajām indo-eiropiešu valodām. Pie lietuviešiem to dara piemēram tāds valodnieks kā Vītis Vidūns ar savu darbu lietuviešu un sanskrita valodas salīdzinājumā. Pie latviešiem, diemžēl, šobrīd nezinu nevienu valodnieku, kurš to nopietni darītu. Ja tomēr kāds no klausītājiem tādu zina, tad atstājiet komentāros. Labi, nedaudz par valodas teoriju esam noskaidrojuši. Bet kur tad mita senie cilvēki, kas runāja šajā pirmvalodā? Pastāv vairākas teorijas par to, bet mūsdienās visizplatītākā un atzītākā no tām ir, ka šie cilvēki aptuveni pirms 5600 vai 5000 gadiem apdzīvoja stepes mūsdienu Austrumukrainas, Dienvidkrievijas un iespējams nedaudz rietumu Kazahstānas teritorijā, jeb kā to sauc ģeogrāfiski Pontijas Kaspijas stepē. Vēl citas teorijas saka, ka šī vieta varēja būt mūsdienu Turcijas vai mūsdienu Armēnijas teritorijā. Tomēr izskatās, ka pēdējā laikā visvairāk apstiprinājumu sāk gūt tieši Pontijas Kaspijas stepes teorija. Pie šīs atziņas nonāks lietojot atklājumus arheoloģijā, ģenētikā, kā arī salīdzinot līdzīgos vārdus mūsdienu valodās, meklējot kāda veida klimatam un ģeogrāfiskajām teritorijām tie atbilst. Protams, ja skatītos vēl tālāk pagātnē, varētu mēģināt izsakot vēl senāku indo-eiropiešu atrašanās vietu. Taču šoreiz to nedarīsim, jo tālāk senatnē dodamies, jo viss kļūst neskaidrāks. Tad, ja pieņemam, ka šie mūsu senie senči mita šajā Pontijas Kaspijas stepē, kādas liecības par sevi viņi tur atstāja un ko mēs zinām par viņu dzīvesveidu un uzskatiem? Jamnaja jeb bedru kultūra. Tiešie senči tam, kas vēlāk kļuva par baltiem, kā arī vairākām citām Eiropas tautu grupām, ir ar bedru tipa apbedīšanas kultūru saistītie cilvēki, kuri pirms aptuveni 5600 gadiem apdzīvoja Pontijas Kaspijas stepi. Starptautiskajā literatūrā tos sauc par Jamnaja kultūru. Tās galvenā iezīme ir, kā jau varētu noprast pēc nosaukuma, tas, ka tā savus mirušos cilvēkus apglabāja bedrēs. Kad bedres bija aizraktas, bieži uz tām atstāja uzbērtu pauguru, ko sauc par kurganu. Tādēļ šo kultūru mēdz saukt arī par kurganu kultūru. Vēl cilvēku šajos apbedījumos nereti pārklāja ar okera pulveri. Okers ir dabisks sarkanas krāsas dzelzi saturošs minerāls. Šīs kultūras cilvēku galvenā nodarbošanās bija lopkopība, un tie vairāk piekopa klejojošu dzīves stilu. Tie īpaši izcēlās ar zirgkopību un izskatās, ka tie bija vieni no pirmajiem, vai pat paši pirmie cilvēki, kuri pieredināja zirgus. Tāpat uzskata, ka šie cilvēki bija pavisam agrīnā metāla apstrādes posmā un bija vieni no pirmajiem vai pat pirmie, kuri izgatavoja ratus. Šajos cilvēkos bija attīstījusies īpatnēja ģenētiskā īpatnība. To organismi spēja pārstrādāt pienu arī vēlākā vecumā, kas tobrīd pasaulē bija visai reta parādība. Tas, ka lielākā daļa Eiropas iedzīvotāju ir laktozes toleranti, tātad spēja lietot uzturā pienu, ir izveidojies galvenokārt pateicoties šīs kurganu kultūras pārstāvjiem. Laktozes tolerance Eiropā visizteiktāk novērojama tās ziemeļu daļā, bet samazinās vairāk uz dienvidiem, kas sakrīt ar galvenajiem kurganu kultūras izplatības virzieniem. Rekonstruējot bedru un kurganu kultūras sabiedrisko stāvokli un mitoloģiju, atklājās, ka tā bija kareivīga sabiedrība, kurā izteikti dominēja patriarchālā kārtība. Garīgajos uzskatos bija izplatītas vīriešu izcelsmes dievības,
kuras bija saistītas ar debesīm. Parasti vismaz viena no šīm dievībām tika asociēta ar debesu tēvu, un vismaz viena asociēta ar pērkonu. Kā jau minēts, šī sabiedrība bija izteikti kareivīga un mēdza pārvietoties nelielās kaujas vienībās, kurām valodnieki hipotētiski rekonstruējuši nosaukumu Korjos. Un te jau redzam vismaz vienu no šiem vārdiem, kuram varam redzēt saknes arī mūsdienu latviešu un lietuviešu valodā. Šie kareivji daudz lietoja zirgus, un izskatās, ka savās kaujas taktikās tie vismaz daļēji imitējuši vilkus, izmantojot arī dzīvnieku ādas. Lai gan laika posmā pirms 5000 gadiem šie cilvēki vēl veidoja daudz maz vienotu kultūras un valodas grupu, visdrīzāk savas atsevišķas īpatnības starp attālāko kurganu cilvēku grupu pārstāvjiem sāka veidoties jau tajos laikos. Aptuveni 3000 gadus pirms mūsu ēras šī stepju, lokopju, indo-eiropiešu pirmvalodas kultūra sāka emigrēt uz tagadējo Eiropu. Nav droši zināms, kādēļ tieši viņi to darīja, bet kā viens no ticamākajiem variantiem varētu būt klimata izmaiņas, kas veicināja populāciju palielināšanos un nepieciešamību pēc jaunām zemēm. Bija arī citi migrācijas virzieni, piemēram uz tagadējās Turcijas un uz Indijas pusi, kur tie radīja slaveno hinduistu kultūru ar sanskrita valodu. Tomēr šajā raidījumā pievērsīsimies tiem, kas emigrēja uz Eiropu un uz mūsdienu Baltijas teritoriju. Pirms šo jaunienācēju ierašanās Eiropā dominēja divas galvenās cilvēku grupas – senie Eiropas zemnieki, kas mita galvenokārt Dienvidē Eiropā, un senie Eiropas mednieki vācēji, kuri dzīvoja galvenokārt Eiropas ziemeļos. Mums ir saglabājies ļoti maz ziņu par šiem cilvēkiem, vēl mazāk nekā par proto-indo-eiropiešiem. Arī tiem vēl nebija savas rakstības, un nav zināms tieši kādās valodās tie visi runāja. Vieni no retajiem cilvēkiem mūsdienās, kas varētu būt saglabājuši kādu no šo seno eiropiešu valodām, ir baski, kas dzīvo mūsdienu Spānijas ziemeļos. Visdrīzāk vienā no seno eiropiešu valodām runāja tagad jau izmirušie etruski, kuri ir atstājuši vismaz nedaudz liecības par savu valodu. Daži vārdi no šīm senajām valodām visdrīzāk ir saglabājušies arī mūsdienu eiropiešu valodās, taču lielākoties šīs valodas sastāv no indo-eiropiešu izcelsmes vārdiem. Zinu, ka daži droši vien jautās, kā tad ar somugriem, vai arī tie nepieder pie senajiem Eiropas iedzīvotājiem? Kādu laiku tika uzskatīts, ka tie Eiropā bija jau pirms indo-eiropiešiem, taču tagad, īpaši pēc ģenētisko pētījumu parādīšanās, daudzi zinātnieki tomēr sāk uzskatīt, ka arī somugri bija samērā vēli ienācēji Eiropā, iespējams pat vēlāki nekā indo-eiropieši. Bet pat ja senākā teorija, kura somugrus saista ar ķemmes bedrīšu arheoloģiskās kultūras parādīšanos, tomēr izrādās pareizāka, tad tas vienalga padara somugrus par vēlākiem Eiropas iedzīvotājiem nekā pieminētie senās Eiropas lauksaimnieki un mednieki vācēji. Šīs teorijas gadījumā somugri ir parādījušies Eiropā aptuveni 2000 gadus pirms indo-eiropiešiem. Bet, ja ticam šobrīd izplatītākajai teorijai, tad viņi varbūt parādījās vien 1500 gadus pirms mūsu ēras, vai pat tikai 1000 gadus pirms mūsu ēras Eiropā. Tā nu aptuveni pirms 3000 gadiem pirms mūsu ēras, jeb 5000 gadiem, indo-eiropieši sāka virzīties mūsdienu Eiropas teritorijās, gan dienvidos, gan ziemeļos. Lai gan indo-eiropieši būs bijuši kareivīgāki nekā senie eiropieši, kā arī militāri attīstītāki, viņu ieplūšana notika diezgan lēni un pakāpeniski vairāku 100 gadu laikā. Tā laika Eiropa bija izteikti mežiem klāta, un vismaz mūsdienu Baltijas un tai tuvākajos reģionos arī izteikti puroina. Šādi apstākļi neļāva indo-eiropiešiem tik labi izmantot savu militāro pārākumu.
Tādēļ izskatās, ka lai gan zināmi konflikti un cīņas starp vecajiem eiropiešiem un jaun ienākošajiem indoeiropiešiem noteikti bija, tie tomēr ilgu laiku spēja dzīvot arī paralēli viens otram, vai pat kopējās sabiedrībās. Sakarā ar to, ka indoeiropiešu kultūra izrādījās dominējošākā, lielākā daļa eiropiešu sāka runāt kādā no tās paveidiem. Arī, piemēram, mitoloģijas un sabiedrības kārtības uzskatu ziņā indoeiropieši izrādījās dominējošāki. Tomēr zināmas pēdas, kādā vietā mazāk, kādā vietā vairāk, palika arī no senajiem eiropiešiem. Šajā ienākšanas laikā Eiropā sāka pamazām attīstīties atsevišķi indoeiropiešu valodu atzari, kuri bija jau tik atšķirīgi, ka to runātāji savā starpā vairs nevarēja sazināties. Viens no izņēmumiem varētu būt hetu valoda, kura no kopējās indoeiropiešu valodas atdalījās vēl agrāk. Līdz ar to jau agrāk sāka attīstīt atšķirīgas iezīmes. Galvenie iemesli tam, kādēļ radās šīs atšķirības, bija nošķirtība starp ienākošajām grupām. Ar laiku katra grupa sāka attīstīt savas individuālās valodas iezīmes. Papildus tam bija arī šie kontakti un sajaukšanās ar vecajiem eiropiešiem, un dažos gadījumos iespējams arī ar kādiem kaimiņiem indoeiropiešu pirmdzimtenes Ponties Kaspijas stepes apkārtnē. Atsevišķas kurganu kultūras grupas pieņēma citu kultūru valodas vārdus un paražas dažādos apjomos. Un, protams, šie paši svešinieki, senie eiropieši, no kuriem kaut kas tika pārņemts, visdrīzāk bija atšķirīgi viens no otra. Tas ir otrs iemesls, kādēļ mūsdienās mūsu valodas, lai gan ir ar kopīgām saknēm, tomēr ir tik ļoti atšķirīgas. Man neizdevās atrast, cik daudz šādu ne-indoeiropiešu cilmes vārdu ir baltu valodās vai konkrēti latviešu valodā, bet, piemēram, ģermāņu valodu sakarā esmu dzirdējis, ka šādi vārdi veido aptuveni 30% no viņu kopējā vārdu krājuma. Tātad visvairāk vienalga ir šie indoeiropiešu izcelsmes vārdu, tomēr ir arī nozīmīga vārdu krājuma daļa, kura tāda nav. Līdz šim veiktajos pētījumos ģenētikā atklāts, ka tieši Ziemeļeiropā, tai skaitā Baltijā, ir atrodama vislielākā ģenētiskā ietekme no šiem senajiem kurganu kultūras cilvēkiem. Pie tam tieši Baltijas reģionā saglabājies arī viens no lielākajiem seno eiropiešu mednieku un vācēju sabiedrības mantojumiem. Turpretim ģenētiskais mantojums no senajiem Eiropas zemkopiem ir pavisam mazāk nekā jebkur citur Eiropā. Tā kā savā ziņā pie mums ir saglabājies gan daudz no senajiem indoeiropiešiem, gan no senajiem ziemeļeiropiešiem. Auklas keramikas kultūra. Indoeiropiešu ienākšanas laiku saista ar auklas keramikas parādīšanos lielākajā daļā mūsdienu Ziemeļeiropas. Šī kultūra nav identiska visās šajās vietās. Kopīgs ir tas, ka visās šajās teritorijās atrodami māla keramikas izstrādājumi ar rievotiem auklas iespieduma rakstiem. Vēl šai kultūrai raksturīgi laivas formas kaujas cirvji. Šo kultūru izteikti saista vismaz ar 3 vēlāk izveidojušām indoeiropiešu valodu grupām – baltu, ģermāņu un slāvu. Lai gan precīzu laiku mēs nevaram pateikt, tomēr valodnieki visbiežāk uzskata, ka par atsevišķu indoeiropiešu valodu atzaru, kam jau varētu dot baltu nosaukumu, varam sākt runāt sākot no 2000. gada pirms mūsu ēras, jeb pirms 4000 gadiem. Šajā laikā jaunā baltu kultūra jau pārgāja no agrākā lopkopju klejotāju dzīvesveida uz zemkopju dzīvesveidu, kuri dzīvoja vienu vietu. Sākot aptuveni no 1000 gadiem pirms mūsu ēras, varam runāt par atsevišķu tieši baltu apdzīvotajai teritorijai raksturīgu materiālo kultūru. Arheologi to sauc par švīkātās keramikas kultūru, kas bija izplatīta tagadējās Latvijas, Lietuvas un Ziemeļbaltkrievijas teritorijā.
tās pārstāvji jau dzīvoja nocietinātās apmetnēs un pilskalnos. Bija novērojama metāla apstrāde, tomēr priekš bronzas izgatavošanas vajadzīgos materiālus nākas importēt, tādēļ tie nav tik bieži izplatīti. Švīkāto keramiku tātad saista ar austrumbaltiem, jeb latviešu un lietuviešu priekštečiem. Varētu teikt, ka švīkātās keramikas izplatības apvidus ir saistāms ar baltu kodolu. Vēl tālāk uz austrumiem, mūsdienu Krievijas un Baltkrievijas teritorijā, izplatījās vairākas kultūras, ar kurām varam saistīt to, ko saucam par Dņepras baltiem. Piemēram, Dņepras Daugavas kultūra un Augšokas kultūra. Nomaļākajos šo kultūru nostūros vērojamas arī citu kultūru ietekmes. Tādēļ vietām šīs robežas ir strīdīgas. Uz rietumiem no baltu kodola tagadējās Kaļiņingradas, agrāk Prūsijas reģionā, bija izplatīta Uzkalniņu kapu kultūra, kuru saista ar rietumbaltiem. Tur sastopama arī Piemares kultūra, kuru arī ar lielu varbūtību saista ar baltiem. Uzskata, ka pirmā izteiktā šķelšanās baltu valodu starpā varēja notikt ap 500 gadiem pirms mūsu ēras, kad balti sašķēlās rietumbaltos, ko vēlāk pārstāvēja prūši, jatvingi, galindi un iespējams kurši, un austrumbaltos, ko vēlāk pārstāvēja zemgaļi, latgaļi, augštaiši, žemaiši un citi tagadējo latviešu un lietuviešu senči. Var runāt arī par trešo baltu grupu, ko mēdz dēvēt par Dņepras baltiem. Tie dzīvoja tālāk mūsdienu Krievijas teritorijā, un ziņas par tiem saglabājušās ļoti maz. Vēlākā austrumbaltu šķelšanās atsevišķos valodas paveidos, kas novada pie atšķirīgām latviešu un lietuviešu valodām, varēja notikt aptuveni mūsu ēras 6. gadsimtā. Par baltu apdzīvotajām teritorijām pirms mūsu ēras un mūsu ēras sākumā spriež ne tikai pēc arheoloģiskajos izrakumos atrastā, bet arī pēc seno vietvārdu, galvenokārt upju nosaukumiem. Nosaukto baltu arheoloģisko kultūru apvidos, ārpus mūsdienu Latvijas un Lietuvas teritorijām, valodnieki ir konstatējuši vairāk nekā 1000 baltiskas izcelsmes vietvārdu. Bieži tie sastopami lielākajā daļā Baltkrievijas teritorijas, uz austrumiem no Latvijas līdz aptuveni Maskavai, kā arī vietām tagadējās Ziemeļu Polijas un nedaudz Ziemeļu Ukrainas teritorijās. Potenciāli baltu hidronīmi konstatēti arī Vācijas ziemeļu austrumu daļā, taču tur tie jau ir retāki nekā iepriekš minētajās vietās, un to izcelsme ir nedroša. Iespējams, balti tur uzturējušies neilgāku laiku. Kā redzams no attēliem, ar baltiem saistīto arheoloģisko kultūru apgabali visai labi sakrīt arī ar pieminētajiem apgabaliem, kur konstatēti baltu izcelsmes vietvārdi. Liecības par agrāko baltu klātbūtni uz austrumiem no tagadējās Latvijas robežas atstājuši arī vairāki baltu leksikas aizgūmi pie somugru tautām, kas apdzīvo Ziemeļrietumu Krieviju. Arheoloģiskie atradumi un vietvārdi ļauj mums kaut vai aptuveni apzināt senākās baltu apdzīvotās teritorijas. Diemžēl tie vairāk liecina tikai par materiālo kultūru un dod maz nojausmas par konkrētiem notikumiem, kas risinājušies šajās teritorijās, jeb ko mūsu tālie senči domāja un darīja. Lai to uzzinātu, mums ir nepieciešamas kādas rakstveida liecības. Antīko autoru darbi par baltiem. Potenciāli pirmās rakstiskās liecības par baltiem nāk no 5. gadsimta pirms mūsu ēras, kad par vēstures tēvu dēvētais sengrieķis Herodots pieminēja cilvēkus sauktus par neuriem. Pēc Herodota apraksta šie neuri varētu būt dzīvojuši mūsdienu Baltkrievijas teritorijā, pie Desnas un Pripetas upēm. Herodots pats nav bijis pie neuriem, bet atstāsta nostāstus, ko dzirdējis no citiem. Pēc viņa stāstītā sanāk, ka tā ir tālākā uz ziemeļiem dzīvojošā tauta, par ko vien zināms.
ka tiem esot skitu tradīcijas un ticējumi, un ka tiem vienu paudzi pirms persiešu karaļa Dārija karagājiena esot nācies pamest savu zemi dēļ čūskām un pārvērties dzīvot pie saviem kaimiņiem, budīniem. Vēl viņš raksta, var jau būt, ka neuri ir burvji, jo Skitijā dzīvojošie skiti un grieķi saka, ka reizi gadā ik viens neurs pārvēršoties par vilku. Pēc dažām dienām viņi atgriežoties savā agrākajā izskatā. No savas puses nevaru šiem stāstiem ticēt, bet viņi tā stāsta un pat apzvēr, ka tā esot patiesība. Vēlāk Herodots piemin neurus vēlreiz, kā vienu no tautām, kuru skiti uzaicina kā sabiedrotos cīņā pret persiešu karali Dāriju. Neuri esot bijusi viena no tām ciltīm, kas nepiekritusi palīdzēt skitiem, jo uzskatījuši, ka skiti paši esot bijuši pirmie agresori, tādēļ paši vainīgi pie nesaskaņām ar persiešiem. Starp mūsdienu vēsturniekiem joprojām pastāv divas puses. Viena, kas saka, ka neuri varētu būt bijuši balti, un otri, kas saka, ka slāvi. Slavenā lietuviešu arheoloģe Marija Gimbuta savā darbā par baltiem rakstīja, ka iespējams arī Herodota pieminētie budīni varētu būt bijuši balti, ja reiz neuri pie tiem uz laiku pārvākušies dzīvot. Pagaidām gan neesmu redzējis vēl kādu vēsturnieku, kas izteiktu šādu pieņēmumu, bet Marijas domu gājiens liekas loģisks. Kā viens no potenciālajiem pierādījumiem, kas runātu par labu neuru baltu izcelsmes versijai, ir nosaukuma Neroma un Norova lietošana Nestora hronikā un Susdaļas hronikā. Kādā hronikas vietā šie Neroma tiek saistīti ar žmuģi, jeb vārdu, kas austrumslāvu hronikās tiek lietots priekš žemaišiem. Citā vietā tie tiek saistīti ar teritorijām blakus tām, kur minēti senie latgaļi. Netieša norāde uz neuru saistību ar baltiem varētu būt viņu pieminētais paradums pārvērsties vilkos, ko varētu saprast kā vilku ādu uzvilkšanu. Kā zināms, tieši Livonijas teritorija vēlākos laikos bija izteikti slavena ar vilkaču nostāstiem un vilkaču prāvām. Kā drošāks variants par baltu pieminēšanu ir no 98. gada mūsu ērā. Tie ir romiešu vēsturnieka Tacita pieminētie aisti. Līdzīgi kā Herodots, arī Tacits pats personīgi nebija bijis pie aistiem, bet atstāstīja to, ko par tiem bija dzirdējis no citiem ceļotājiem. Viņš rakstīja, ka Svēbu jūras, kā toreiz romieši sauca Baltijas jūru, labajā pusē esot aistu piekraste. Aistiem esot svēbu ticība un vispārējās paražas, bet viņu valoda līdzīgāka britu salu valodām. Svēbi bija ģermāņi, kas liek domāt, ka aistu tradīcijas esot bijušas līdzīgas ģermāņu tradīcijām, bet ne to valoda. Pieminētās Britu salas tobrīd bija galvenokārt ķeltu apdzīvotas, kas nozīmē, ka šo ziņu devējam aistu valoda likusies līdzīgākā ķeltu valodām un nevis tiem kaimiņos esošo ģermāņu valodai. Te varētu pieņemt, ka aisti tomēr ir bijuši ķeltu izcelsmes. Tomēr nekādi citi, ne arheoloģiskie, ne rakstiskie vai ģenētiskie pētījumi par to neliecina. Visdrīzāk stāstītājs neko nezināja par aistu runāto valodu, un vienkārši skaņas ziņā tam licies, ka tā ir tuvāka britu, nevis ģermaņu valodām. Tas varētu būt teikts arī tādēļ, lai vienkārši norādītu, ka aistu valoda ir pavisam savādāka nekā ģermaņu valoda, un stāstītājiem trūcis kāds citas valodas piemērs, ar ko labāk salīdzināt šo valodu. Tālāk Tacits stāsta, ka aisti pielūdzot kādu dievu māti un nēsājot mežakuļu maskas. Tie reti lietojot dzels ieročus, bet gan vāles. Aisti audzējot labību un citus laukaugus un darot to pacietīgāk nekā ģermāņi. Tāpat aisti esot vienīgie, kas jūrā vācot dzintaru.
Šo dzintaru viņi paši nelietojot, bet pārdodot, par ko saņemot augstu samaksu. Dzintaru viņi saucot par glēsumu, kas gan vairāk izklausās pēc ģermāņu izcelsmes vārda. Zvērādu lietošana izklausās līdzīgi kā pie iepriekš pieminētajiem neuriem, tikai vilku vietā tiek lietots mežakuļa tēls. Pieminētās ziņas par dzintara vākšanu liek domāt, ka aisti dzīvojuši Prūsijas teritorijā, jeb mūsdienu Kaļiņingradas teritorijā, jo šī ir vieta, kur dzintars tiek visvairāk atrasts. Tas varētu iekļaut arī mūsdienu Kurzemi, kur gan dzintars netiek atrasts tik bieži. Dažkārt ar aistiem asociējas arī igauņi, norādot uz līdzību ar vārdu esti. Tomēr maz ticams, ka šeit runa varētu būt bijusi par Igaunijas teritoriju, jo Igaunijā dzintars nav sastopams. Dzintara vietās pie Baltijas jūras šīs ēras sākumā jau skaidri saskatāmas arheoloģiskās kultūras, kuras saista ar baltiem. Nākamās ziņas par aistiem nāk no jau kristīgās Romas valstvīrā Kasiodora, kurš 537. gadā savā ostrogotu valdnieka Teodorika lielā vārdā rakstījis vēstuli adresētu aistiem. Tajā viņš ziņoja, ka esot saticis aistu sūtņus, kuri ieradušies pie viņa, vai vienkārši pie romiešiem, ar dzintara dāvanām, lai veidotu draudzīgas attiecības. Viņš raksta, ka nosūtījis arī savus sūtņus ar dāvanām pie aistiem, un būtu priecīgs turpināt uzturēt kontaktus un dzintara apmaiņu. Vēstulē tiek diezgan daudz runāts par pašu dzintaru, bet nav papildus informācijas par aistiem. Tomēr varam no tā spriest, ka aisti bija zinoši par notikumiem Eiropas dienvidos un uzturēja ar tiem kontaktus. Tā tad bija diplomātiski aktīvi un gana ietekmīgi, lai ar viņiem vēlētos uzturēt sakarus. Tālāk 6. gadsimtā austrumu romiešu vēsturnieks ar iespējamo gotu izcelsmi Jordāns nedaudz piemin aistus savā darbā par gotu vēsturi. Sākumā viņš piemin cilti vidivārus, kuri dzīvojot pie Vislas upes mūsdienu Polijā, bet aiz viņiem dzīvojot aisti. Viņš arī piemin, ka aisti uz kādu laiku esot nokļuvuši gotu ietekmē, bet nekas vairāk par aistiem pie viņa netiek atklāts. Iespējams visapjomīgāko aprakstu par aistiem atrodam 11. gadsimta kronikā par sakšu karali Alfrēdu Lielo, kurā aprakstīta kāda ceļotāja Vulfstāna ceļojums no Hedebijas uz Truso 887. gadā. Truso atradās mūsdienu Polijas pašā ziemeļu daļā pie jūras, tur, kur senākos laikos vēl mita prūši. Viņš rakstīja: aistu zeme ir ļoti plaša, tajā ir daudz pilsētu un katrā pilsētā ir ķēniņš. Tur ir daudz medus un zivju, un pat ķēniņš un bagātākie vīri dzer ķēves pienu, kamēr nabagi un vergi dzer medalu. Tur ir milzam daudz karu un sacensība starp šīs tautas dažādām ciltīm. Aisti nebrūvē alu, bet viņiem ir papilnam medalus. Pēc tam viņš visai detalizēti apraksta aistu apbedīšanas tradīcijas, kurās piemin, ka savus mirušos tie sākotnēji diezgan ilgi atstāja mājās, un līdz bēru dienai daudz dzerot un sacenšoties. Beigās mirušo sadedzinot kopā ar ieročiem un drēbēm. Esot ļoti svarīgi, lai sadeg pilnīgi viss ķermenis. Aizgājēja mantu sadalot uzvarētājiem īpatnējās zirgu skriešanās sacīkstēs. Un šīs paražas dēļ pie aistiem ārkārtīgi tiek cienīti strauji zirgi. Kā pēdējo viņš piemin, ka aistiem esot īpaša prasme radīt mākslīgu augstumu, jo varot saglabāt līķi nesatrūdējušu pat vasarā. Pieminētā sadedzināšanas tradīcija atkal liek domāt par prūšiem, kur tāda bija plaši izplatīta, kā arī iespējams par kuršiem, kuri arī mēdza sadedzināt mirušos. Pēdējā ziņa par aistiem nāk no 11. gadsimta ģermāņu izcelsmes vēsturnieka Brēmenes Ādama, kurā viņš vienkārši piemin, ka slāvi un aisti dzīvo Austrumu jūras krastā.
un Austrumu jūra vienkārši ir ģermāņu nosaukums priekš Baltijas jūras. Jāsaka gan, ka Brēmenis Ādams šajā gadījumā arī nerunāja no savas pieredzes, bet gan citēja senāku 9. gadsimta franku vēsturnieku Einhardu, kurš darbojās pie Kārļa Lielā. Tā kā šīs ziņas tomēr nāk no 9. nevis 11. gadsimta, tad 9. gadsimts arī ir pēdējais laiks, kad kāds pieminējis aistus. Lielākā daļa šo seno liecību nāk no romiešiem un grieķiem, kuri paši šajās zemēs nebija bijuši un vairāk interesējās par šiem cilvēkiem saistībā ar dzintara tirdzniecību. Tas apgrūtina precīzas informācijas iegūšanu par baltiem pirms mūsu ēras un pirmās mūsu ēras 1000 gadas sākumā. Jau drīz, sākot no 9. un 10. gadsimta, sāk parādīties rakstiskas ziņas no baltu tiešajiem kaimiņiem, skandināviem, slāviem un arī no ieradušajiem vāciešiem un citiem krustnešiem. Tad sāk parādīties tie baltu cilšu nosaukumi, par kuriem esam pieraduši runāt. Zemgaļi, kurši, sēļi, latgaļi, lietuvieši, žemaiši, prūši, augštaiši un citi. Pienāka laiks, ko vairs nesauc par senvēsturi. Te nonākam pie jautājuma, kā balti paši sevi sauca un vai vārdu balti vispār ir korekti lietot. Kā jau redzējām, ir vairāki šie agrākie nosaukumi kā neuri, aisti un iespējams budīni, kuri minēti krietni senāk nekā balti. Patiesībā vārds balti ir visai jauns. To sāka izmantot vien 1845. gadā, un to sākotnēji lietoja tikai vācu valodnieki. Viņi to ņēma no Baltijas jūras nosaukuma, kas visdrīzāk cēlies no ģermāņu vai latiņu vārda priekšjostas. Lai gan pastāv arī iespēja, ka tas tomēr cēlies no mūsu īpašības vārda balts, šo jūru tā neviens vēl nesauca pirms 11. gadsimta. Vai pareizāk nebūtu lietot kādu no šiem senākajiem vārdiem? Savulaik bija mēģinājumi iedzīvināt vārda aisti lietošanu par mūsu senčiem. Tomēr tas īsti neizdevās. Šķiet vārds balti ir vienkārši labskanīgāks un rada asociācijas ar krāsu balts, kas parasti rada pozitīvas sajūtas. Tomēr arī runājot par aistiem un neuriem, mēs nemaz nevaram droši zināt, vai šie cilvēki patiešām tā paši sevi sauca. Vārdam neuri ir neskaidra izcelsme. Lai gan ir vairāki vietvārdi, īpaši upju nosaukumi Baltu zemēs, kur sastopami līdzīgi vārdu savienojumi. Piemēram, upe Neris Lietuvā, upe Nareve Baltkrievijā vai varbūt arī upe Nereta Latvijā. Vārds aisti visdrīzāk varētu nozīmēt austrumnieki, austrumu ļaudis. Tā kā Herodots pats aistu zemēs nebija, viņš visdrīzāk lietoja vārdu, kurā šos cilvēkus sauca to kaimiņi, ģermāņi. Protams, arī mūsu pašu latviešu valodā atrodamas līdzīgas vārdu saknes, austrumi. Bet pat ja tā ir, tad grūti iedomāties, ka paši šie cilvēki sevi saukuši par austrumniekiem. Tā drīzāk tos sauktu kāds, kas dzīvo rietumos no tiem. Tāpat ļoti iespējams, ka nosaukums aisti tika lietots tikai par prūšiem. Mēs droši nezinām, vai baltiem tiešām bija nosaukums, kas apzīmētu visus šos līdzīgās valodas grupas pārstāvjus. Bet ja šāds vārds tomēr bija un kāds prasa manu viedokli, kāds tas varētu būt, tad es minot teiktu, ka šis nosaukums varētu būt saistīts ar vārdu tauta. Tas ir vārds, kurš visbiežāk tiek lietots tautas dziesmās, kad runā arī par citu novadu latviešiem. Vārdam tauta ir sena izcelsme, un līdzīgi nosaukumi sastopami arī piemēram pie ģermāņiem. Vārdi teitoņi, deutsche un dutch ir ar līdzīgu vārda izcelsmi. Gotu valodā, kas ir senākais ģermāņu valodas piemērs, tas skanēja kā tjūda. Arī pie ķeltiem ir sastopams līdzīgs vārds. Viņi to lietoja priekš vienotas cilvēku grupas, gan arī priekš tās teritorijas apzīmēšanas. Valodnieki uzskata, ka šis vārds nāk jau no indo-eiropiešu kopvalodas, lai apzīmētu kopīgu cilvēku grupu, un iespējams varēja skanēt kā teuteh.
Galu galā paliek tikai katra paša ziņā, kā saukt mūsu senos senčus. Es pats tomēr pieturēšos pie vārda balti. Ar to šoreiz beigšu apskatu par baltu senvēsturi. Pēc iespējas centos apkopot mūsdienās visatzītākās versijas par šo mums tik tālo vēstures posmu. Iespējams, kādi atklājumi nākotnē mums palīdzēs uzzināt vēl ko vairāk. Par to, kas notika pēc šajā raidījumā aprakstītajiem notikumiem, varat uzzināt jau manos agrākajos raidījumos par latviešu pirmtautām. Noteikti vēlāk papildus apskatīšu arī prūšu un lietuviešu pirmtautas, kā arī to mazo informāciju, kas saglabājusies par Dņepras baltiem. Par baltu līdzībām ar senajiem indo-eiropiešiem ir vēl daudz ko runāt. Varam salīdzināt to valodas, mitoloģiju, paražas un dzīvesveidu. Noteikti ar laiku vēlēšos atgriezties pie šīm tēmām. Bet tagad lūdzu atstāju komentāros savu viedokli par mūsu senču aizvēsturi. Varat pieminēt citas versijas vai papildināt tās, par kurām šeit stāstīju. Labprāt atbildēšu arī uz radušajiem jautājumiem un uzklausīšu konstruktīvu kritiku. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!